Sveiki! Es esmu Rīgas ostas gars. Kad Rīga vēl tikai tapa, es jau uzņēmu pirmos kuģus. Vai es esmu noguris? Gadsimtu gaitā Rīgas osta kļūsi plaša, jaudīga, stipra, ātra un zaļa. Jaunākās tehnoloģijas, augstākie standarti drošībai. Jā, šeit skan dun grab. Šeit notiek dzīve. Tava Rīga, tava osta. Meitenes jau ir finišējušas. Laiks puišiem! Labdien, Latvijas un visas pasaules triatlona sporta mīļotāji. Sākam šodien otro tiešraidi no Daugavas Radisson Blue hoteļa terases. Un pavisam pēc maza brīža sākās šīs dienas, droši vien varētu teikt, interesantākā daļa, kad vairāk kā 60, apaļi laikam 60 šodien sportisti startē Eiropas junioru triatlona sprinta sacensībās. Līdzīgi kā meiteņu daļu mēs parasti komentējam kopā ar Baibu Nipāru, tad mums, kā lai saka, triatlonis, kas tu tagad lūdzu esi? Tev jāstādās pašam priekšā. Sveiki, dārgie skatītāji. Gīns Skroders šeit studijā. Šobrīd, laikam, jāsaka, gan treneris, gan triatlonists, gan vienkārši veselīgi dzīvesveida piekritējs. Jā, Gīns Skroders veselīgi dzīvesveida piekritējs, tā skaitā arī pats triatlonists ir. Un no šodien, Ginta, tad mums interesanta sacensība priekšā. Es vakar garī runājos ar angļu treneri, un viņš, protams, izteica pieņēmumu, ka jaunzelandietis kā sāks peldēt tā tik ļoti strauji atrausies, ka nu, būs pirmā vieta, ka viņš izteica, esot jau skaidra. Redzot, kā mums veicās meitenēm, tad, protams, tas ir, nu, triatlonā nekad tā... Maz ticams, jo, kā saka, triatlonā nekad ar peldēšanu neuzvarēs, bet pēdējais noteikti būs iespēja palikt. Jā, un mums ir prieks to, ka mums bija ļoti interesanta meiteņu sacensības. Nu, diemžēl dažas meitenes izslīdēja, bet es arī noprasīju, tā kā nav nekādu lieli skaitējumu veselībai. Bet katrā ziņā vienā brīdī mums likās, ka ir stabils viens trīnieks, to, bet katrā ziņā pagājušā gada trešās vietas uzvara ieguvēja šogad pakāpās par vienu vietu augstāk, bet tas galvenais jau ir to, ka mums ir ļoti skaists piedestāls itāliete, angliete, zviedriete, un nozīmē, ka šajās trijās valstīs Rīga un triatlons jau akal ir par nu, solīti lielāku, mazāku atpazīstams. Tas nozīmē arī par Rīgu un par Latviju cilvēku uzzina vairāk. Tieši tā. Jā, un pagājušā gadā, ja mēs atceramies, tad bija ļoti, ļoti interesanti šis stāsts, kad bija 8 angļi. Šogad mums ir atbraukuši 20, un angļu treners arī godīgi pateica, ka Rīga ir ļoti ērta vieta. Londona Rīga atlido no lidos līdz viesnīcai Radisons, pavisam mazs solis ir, un pēc tam šeit, kas klausījās mūsu reportāžu no meitenēm, treneris teica, kas varbūt vēl skaistāk sēdēt Radisson viesnīcā pie loga, skatīties uz brīnišķīgu vecās pilsētas skatu, pie reizes vēl vērot, kā sportisti, tavi sportisti startē.
ja, trenējās peld vai brauc ar riteni vai skrien par AB dambi. Tā kā, nu, mīļie skatītāji, lepojamies ar valsti, ar pilsētu, kurā mēs dzīvojam. Un paldies visiem tiem, kas pieliek roku, lai sports iet uz priekšu. Jā, viesnīcas viesiem noteikti ir lieliski izdevība, labākās skatītāju vietas sacensību vērošanai. Ja ir tīpaši gadās numuriņš uz vecrīgas puses. Jā, mēs esam, es domāju, ka bišķiņ arī izlutināti daļai, jo Latvijā notiek tik daudz sporta pasākumu, kuriem nespēja pat gandrīz dažkārt izsekot ir. Un šodien mēs nu, redzam arī puiši ir uz starta. Mums arī, es jau tagad teiktu, mūsu lieliskais puiku kvartets, piecinieks, kā arī ir visi uz strīpas. Būs ļoti interesanta, pirmkārt, kurš no šiem puišiem šodien kopējā plāksnē būs augstākā vietā, bet nu, iekšējai konkurencei arī tas ir ļoti, ļoti labi. Tieši tā, es domāju, ka tikai uzlabo katru puiša individuālo sniegumu, jo visi, nevienam nav noslēpums, ka šodien ir ļoti spēcīga konkurence no dažādām valstīm sabraukus, un tad būs iespēja pacīnīties ar pasaules līmeņu sportistiem, kuri jau ne tikai junioru konkurencē ir startējuši, bet arī starp vīriešiem. Un tas nozīmē, ka mūsējiem būs ļoti jācenšās, un viņi noskaņojušies karēvīgi, ļoti karēvīgi, lai parādītu labu sniegumu. Jā, nu mums ir noteikti, man kā arī bijušam sportistam, bet šobrīd ar sirdi sportā joprojām, tad šī ir lieliska iespēja galīgi šodien pie tā fiziskās formas, kāds tu esi sevi nopozicionēt. Ja tu domā, ka tu esi ļoti vājš, tad tu varbūt šodien arī uzzini, cik tu vājš esi. Savukārt, ja tu domā, ka tu esi stiprs, tad tu uzzini, cik tu esi stiprs ir. Tad ļoti labi atsauc, jo tas dalībnieks sastāvs daļēju angļu džentelmenis teica, ka pēdējā pusgada laikā tādā formālā stāstā, ka mums šobrīd ir stiprākais vīriešu peldējums. Ir tieši no tiem personāžiem, kas ir kaut kādas vietas. Zviedas trešā vieta pasākumā, nu, turlīt noskatīsimies startu. Ļoti forši, kad mums arī šodien ir starts no ūdens. Ir, un tā tad skaista bilde būs, tas jau ir galīgi skaista. Izskatās, ka starts bija tīrs, bez falšstartiem. Šis skats ir tas, kas vienmēr visus ļoti uzrunā. Uzreiz tik daudz sportisti vienlaicīgi sāk startēt. Jā, nu, teorētiski tajā galējā malā ar pirmo numuru, to varam redzēt, nu viņš peld prom. Nu, šobrīd, bet redzēsim, kā būs, kad tiks līdz bojai. Gan jau, ka nekur tālu neaizpeldēs. Bet jā, šobrīd ļoti labi redzam tā saukto gaļas mašīnu, kad sportists peld viens otram blakus, un tad saskarās gan elkoņi, gan kājas, gan citas ķermeņa daļas, un tas noteikti nepalīdz ātrāk peldēt. Tad ir jābūt diezgan spēcīgai morālai noturībai, kad tev traucē peldēt tavā ierastajā stilā. Un kāds uzpeld pa virsu, kāds uzsit pa kājām, tas viss ir šeit acu priekšā redzams. Jā, nu tā tāda triatlona starta specifika ir, bet atgriežoties tieši pie peldēšanas, es tagad ar tādu zināmu interesi skatījos mūsu televīzijā dažādas tiešraides no pasaules čempionāta atklātajā ūdenī, un man jāsaka, man bija rītīgs pārsteigums par to, ka garajā 10 km distancē tik daudz sportistu un beigās tiešām ir burtiski uz fotofiniš tikai nosaka, ja tu 10 km peld atklātā ūdenī un beigās fotofiniš, un es secināju to, ka ir situācija tāda, kad gandrīz vai nevar noteikt arī ar foto finišu. Jā, tieši tā, un tas līmenis šobrīd sportā ir tik augsts, kad būtībā foto finišs tas ir vienīgais risinājums pie vienādas konkurences atlētiem uz starta līnijas. Šobrīd redzam, kad mazliet ir atrāvies jau puisis, kurš bija no malas ielēdzis un kā Anglijas treneri apgalvoja, ka tas visdrīzāk ir Jaunzailandes sportists, kurš varētu atrauties un iegūt manām pārsvaru peldēšanas disciplīnā. Un te arī varam redzēt, kad sportisti veido lielākas pakas, tā saucamās, kur izmantojot priekšā peldošā sportista burbuļus,
viņi atvieglo savu peldēšanu un caurslīdi caur ūdeni. Jā, nu tas man visu laiku kā peldētājiem, es esmu vienmēr bijis klasiskais peldētājs, man liekas šitā peldēšana tagad tev tiešām visu laiku, nu ne jau visu laiku, bet visu laiku tev ir tāds zināmā mērā kāds blakus peld, situ, grūž. Tas man vienmēr izsauc tādu arī respektu, ja, jo, protams, tīrā ūdenī peldē, nu nevis tīrā, bet ka tu viens pats esi celiņā, tu izvēlies gan tempu, un tā, un šeit ir, tu varbūt iesāc kaut kādu vienu savienā, kaut kādā savā tempā kustēties, un tad izrādās to tev kāds vienkārši iesit pa kājām vai trāpa brillīt, un viss pasākums ir gandrīz vai vējā, jāsaka ir. Jā, būtībā daži atlēti arī izmanto tādu taktiku, kad priekšā peldošajiem sportistam sit pa kājām speciāli, un tas nav vāji. Nesauksim to noteikti par vāji, kad puiši ir citreiz ar saskrāpētām kājām iznākuši ārā, ka kāds ar nagu aizrāja kaut ko vai vēl kaut ko tamlīdzīgi. Un tā ir tāda taktika, kas tev morālo noturību pārbauda, lai tu nesatrakojies, jo tu tomēr ūdenī tu ātrāk tiec, tad, kad tu esi mierīgs, tu peldi savā tempā, un neviens tev netraucē. Ar blakus kaut kādām izdarībām, kas pilnībā sita ārā tevi no ritma. Jā, nu, bet principā ūdens visiem ir viens, taktiku katrs, protams, izvēlās savu, un redzēsim, nu, jo droši vien būs interesanti arī, ko mēs vakar uzstādot tieši peldēšanas trases secinājumu, protams, ka izēja mums ir Nu, varbūt tādu vajadzētu nedaudz varbūt platāku, bet mēs vienmēr domājam, ka viņi tā kā peldēs tā kā rindiņā. Nu, to mēs redzēsim, kā tas nāks, bet nu, kadrā ziņā es tikai balstos, kā vakar angļu treneris teica, tad šobrīd skatoties, varētu būt, ka McCulloughs no, nu, ir šobrīd līderis no Jaunzelandes. Iespējams, ļoti iespējams, ka tā arī ir. Redzam, ka pirmais numurs ir viņam arī izliktais, tad tā arī tas viņš ir. Bet noteikti viņš savus spēkus netaup šī brīdī, jo sportisti, kas peld viens aiz otru, viņi noteikti ekonomē spēkus, jo tomēr vēl divas disciplīnas ir palikušas. Un tā riteņbraukšana vienam pašam noteikti ir daudz grūtāk. Un gribētos izteikt minējumu, kad viņu diezgan ātri saķers velo segmentā. Bet par to radīs starts pats par sevi. Bet viņš smuki peld. Viennozīmīgi. Ātri, smuki, un tur tiešām jābūt augsta līmeņa peldētājiem, lai aizpeldētu tādu distanci prom pie šī ļoti spēcīgā sastāva. Jā, nu redzēsim, kā mūsu puišiem veiksies, un ko mēs redzējām arī meiteņu distancē. Ja, protams, ir nākošais interesantais un svarīgais ir tas, kā tad viņi iznāk pēc tam, kāds ir šīs grupas, jo atgādināsim arī skatītājiem, ka šis sprint formāts pieļauj to, ka sportisti var riteņbraukšanas valodā sakot sēdēt astē. Un tad nu, ir jautājums tas sadarbības moments. Meitenēm skatoties vienbrīd bija tā doma, ka divas anglietes tā kā mēģina braukt prom, savukārt itāliet komfortabli vienkārši sēž un divas anglietes viņu velk. Bet nu, beigās itāliete jā, bija ļoti interesanti un skatīsimies, kā tas puišu segmentā būs, bet varēja redzēt, ka pēc riteņbraukšanas angļu sportiste ļoti ātri nu, dabūja to savu ritmu un skrēja prom. Un itāļu meitenei kādu brīdi tiešām bija tāda sajūta, ka viņa, nu, viņa atpaliks tūlītās. Tas solis pēc riteņa bija tāds, nu, tāds saraustīts un pat varētu teikt tāds kokains ir. Tad zimredzot, viņai vajadzēja kādu ilgāku laiku, lai no riteņa segmenta pāriet uz skriešanas. Citas muskuļu grupas arī sāk strādāt. Viņa arī nu, gara droši vien arī kaut kā savādāk. Jā, kamēr asins atpūst līdz muskuļiem pareizajās vietās. Viennozīmīgi tas ir būtiski, jo kā kurš sportists to ir uztrenējis, citi atkal ātrāk pāriet no viena segmenta uz otru, citi ilgāk, un, protams, tā intensitāte jau dara savu, jo lielākā intensitāte, jo lēnāk šī pāreja uz muskuļu to efektīvo darbu ir. Nu, peldēšanas segmentā noteikti ir jāuzsver arī to, ka Artūrs Liepa noteikti arī ir peldētājs. Es domāju, ka nu, viņam vajadzētu tur tajā vidus segmentā šobrīd atrasties. Arķoms Gajevskis tikko ļoti labi nopeldēja arī sacensībās, kur viņš startēja Kazaņā. Nu, varēs būs interesants skatīties arī šo, varētu droši teikt, iekšējo Latvijas sacensību.
Nu, redzam, kā līderis ir tiešām, bet viņš peld vēl tā par malu. Šobrīd no kameras izskatās, ka mazliet netaisnākā trajektorija viņam izvēlēta. Bet ar visu to viņš ir labi atvarāvies. Un jā, redzam, ka ļoti liela ir tā sportistu paka aizmugurē viņiem. Tas nozīmē, ka iespējams, ka riteņu velo segmentā būs liela grupa, kas nozīmē, ka kaut kad vairāk attiecības tiks kārtotas skriešanas etapā. Vai tavs pieņēmums, redzot šādu izkārtojumu, ka nu, jautājums ir, vai līderis ātri tranzīta zonā arī aizies prom, un tad jautājums, vai visa tā pārējā grupa, kas tagad nāk, viņu noķers vai nenoķers ir, ja? Jā, es domāju, kad viņu noķers, jo aizmugurē ir 20 puiši, kas mērķtiecīgi cenšas noķert vienu sportistu, tad viņam jābūt apbrīnojumu labam riteņbraucējiem, un ja viņš ir tik labs, tad varbūt viņš izvēlēs nepareizo sporta veidu. Mums noteikti varēsim arī Bet par to pārliecināsimies viennozīmīgi, tiklīdz būs pagājis pirmais aplis velo segmentā. Un varam informēt, ka šogad ir 4 apli, tad arī sacensību tiesneši ir pagarinājuši trasi, un iekļaujoties šajā 10% atkāpē, lai būtu no 20 km. Nu, tomēr šajā mēs redzam, ka laikam nu, ir viņš aizpildējis prom. Ir ievērojama atstarpa tiešām. Un tiešām tas ir ļoti patīkami redzēt, kad ir tik spēcīgs sportists. Tas, kā mēs varētu teikt, nu, no Austrālijas un Jaunzelandes viņiem viņi piedzimst ūdenī, jo droši vien, ja, un ja, nu, redzam. Tad... Šajā brīdī tas viņam viennozīmīgi dot priekšrocību skriet lēnāk cauri mix zonai, ja viņam taktiski ir doma braukt grupā, un tad viņš arī var visu savu pulsu dabūt lejā. Uzreiz varam mēģināt būt ieraudzīt arī šobrīd numurs. Jā, sportisti tā pa pāriem skrien ārā. Jā, šeit mums ir diezgan tā. Un redzam Māri, Artūru Liepu. Jā, nu labi, Artūrs ir labi pēc peldēšanas. Ļoti labā pozīcijā. Jā. Ļoti labā pozīcijā. Varētu varbūt arī būt tā kā tā, ka daļai jau šādā veidā peldot varbūt arī ir gandrīz vai izdevīgi, jo ja varbūt priekšā peld tie, kas ir lēnāki, viņi varbūt atpaliek no līdera uzreiz, bet savukārt visa tā grupa pārējās sablīvējās tā. Jo tur tik nav tik vienkārši kā ritenī pabeju un aizpeld prom, ja tur tomēr visu laiku ir tā. Nu, pirmais numurs jaunzelandietis, jaunas ļoti ātri, nu, jānovērtē, jā, smuki. Redzam, ka tīra mix zona bez jebkādiem pārkāpumiem viss mans atstāts tiek kastē. Varam pastādīt skatītājiem to, ka ja kāda manta, teiksim, cepurīta, pelbrilles, kaut kas izkrīt ārā no šīs sarkanās kastes, ko redzam ekrānos, tad ir iespēja nopelnīt saucamo sodu, kas ir 10 sekundes stāvēt penaltī boksā. Un tas šāda veida sacensībās... To mēs Artūrs Gajevs, Arķems Gajevs, kas arī mums ir... Un abi Artūrs. Kopā izskatās, kad ar... Artūrs Liepa arī, jā, ļoti labi. Nu, vismaz divi latvieši mums ir jau šajā, nu, nākošajā grupā, kas... Pirmajā grupā būtībā. Pirmajā grupā, kas būs ļoti interesants ritenis tagad ir, jā. Mēs varēsim redzēt arī to kustību, kā būs viņi sagrupēsies, jo... Mēs skatītāji arī var pamanīt, ka tas jau, kad viņi ir, kā visi vienlaicīgi iznāk arī no ūdens vai pat skrien šeit, tikko ar pirmajiem metriem, nav tā, ka visi paliek kopā. Uzreiz tā izratošanās notiek vienam ātrāk uzsākot, kādu minēja arī muskuļiem asinis un arī varbūt arī kādam ir tas, nu, nezinu, stils vai taktika, kā viņš to iesāk braukt ir. Tūlītās mums arī operātori, kas brauc ar motociklu pa priekšu vai blakām rādīs, tad mēs varēsim redzēt, cik graujoši ir jaunzelandiešu atrāviens. Jā, pārsvars ir. Bet... Redzam, arī Baltkrievijas sportists dodās ārā no mix zonas, lai uzsāktu velo. Droši vien varam pieņemt to, ka jebkurā gadījumā būs ļoti interesanta skriešana, jo pie tā, kā šobrīd izskatās, vairāk sportisti centīsies. Es varbūt tās esmu tik ļoti iespaidots vakardien no Angļu
trenera, ka man liekas, ka tā pirmā vieta jau ir tā kā, nu, jau viņi gandrīz garantēti ir. Bet kamēr mēs redzam pirmo aplī, kamēr brauc vēlreiz Latvijas federācijas, Latvijas triatlona federācijas vārdā paldies Rīgas pilsētai, Brīvostas pārvaldei, Latvijas izglītības un zinātnes ministrijai, Latvijas sporta federācija padomei par atbalstu šādu sacensību rīkošanai, jo nu, šī ir lieliska reklāma valstī, lieliska reklāma arī sporta veidiem galvaspilsētai. Un es jau savā intervijā laikrakstam Dienīt arī ar tādu diezgan lielu pārliecību saka, ka mūsu jaunievēlētais prezidents, es ceru, un, ka viņš pagriezīs lielāku valsts uzmanību uz sportu, kā uz valsts ekonomikas ilgtspējas un tāda pasaulīgā tēla veidošanā, jo mums ir mākslinieki, daudz, bet mums ir arī ļoti daudz sportisti, kas nes Latvijas vārdu pasaulē un, protams, es domāju, ka pareizi to izmantojot, mēs tikai visi no tā iegūsim. Pilnībā piekrīt. Un šādas sacensības un nevajag jau ļoti daudz atkārtoties, bet katrā ziņā šis laikam šodien savu pārraižu laikā tik daudz reizes teikšu, ka šis skats uz vecerīgu un šādā dienā Nu, noteikti triatlona publiku, kas skatās, ir, ir vērts atbraukt. Vieglas ritenis, izņemot ar to apgriezienu tajā galā tehnisku un arī šo mazo cilpu šeit pie Nacionālās bibliotekas, pagriežoties pa kreisi, pa labu. Bet citādi ļoti vieglas ir, nav ne kalni, lejas ir, bet ir vējš, sānvējš. Ja viennozīmīgi vējš ietekmē šo velo segmentu trasi, jo ir diezgan klāja vieta, un tad vienā virzienā noteikti pūtīs vējš, un tad otrā būs pavējš, bet trasa ir diezgan tehniska, gan arī asfalta segums, ne visur ir līdzenis, un tad ir jāuzmanās tieši grupai braucot, kāds gadījumā nenokrīt, jo, kā mēs zinām, tad grupā braucot, tad sporzisti vairāk koncentrējās uz priekšējo braucēju nevis uz asfalta kvalitāti vai uz kādu aku. Tā ir papildu bīstamība, kam par sportistiem būtu jāpievērš uzmanību. Lielisks arhitektūras skats uz Nacionālo biblioteku. 30 metru priekšā Jākabs nākums redz. Daudz, maz? Pietiekami, bet ņemsim vērā to, ka šis ir pirmais aplis un lūk Artūrs Liepa. Pakā šobrīd strādā no aizmuguras. Droši vien taktisks lēmums tas ir, kad nav nepieciešams viņam mēģināt kustināt to paku ātrāk, jo velo segments viņam nav visspēcīgākais, bet viņam ir pietiekami spēcīgs, lai viņš atrastos pirmajā sportistu pakā. Jā, teorētiski izskatās mums, ka Artjomu es neredzēju šobrīd. Nu, izskatās, ka šobrīd otrs Anglijas sportists ar 60. Starta numuru Kamuš Reilijs. Nu, viņš rāda, hei, ja? Viņš... Motivēt puišu strādāt, lai mūsu pirmais Jaunzēlandes līderis nebraukt viens pats. Jā, nu. Šis tā ļoti uzkrītošs mājens, nu šeit tad šis, nu, šajā vietā, protams, grupai ir atkal neizdevīgi, jo viņiem ir, nu, te ir jāpielāgojās, ir, ja tu brauc viens, tad tu uzreiz tā var labo kreiso uztaisīt, bet, nu, tūlītās iebrauksim arī, mēs dzirdam, mums jau motociklistu skaņu šeit aiz muguras, tad tranzīta zonā iebrauc līderis, Nu, droši vien no šīs kameras viedokļa mēs arī varēsim redzēt, kāda ir šis fiziskais attālums. Protams, laikā tas izsakās savādāk optiski, redzēsim, vai grupa ir tuvāk vai tāpat. Nu, šeit arī pietiekoši tāds tehnisks līkums jāizbrauc ir. Jā, un šobrīd pakas līderis ir Karlsons no Zviedrijas sportists, kurš pagājušajā gadā uzstādīja ātrāko skriešanas laiku starp visiem sportistiem un bija otrajā vietā. Tas nozīmē, ka viņš noteikti grib pacīnīties par pirmo vietu un iespējams tas arī viņu motivē mēģināt
uzkacināt šo tempu pakaļ, lai sportisti varētu noķert līderi. Bet tāpat Artūrs Liepa atrodas paks aizmugurē, kas nozīmē, ka katrā līkumā viņam ir dubulta slodze, jo pirmie jau ir sen uzņēmuši tempu, kad viņam tikai jāuzņem, tas ir diezgan liels enerģijas patēriņš no kājām. Līdz ar to varbūt iespējams taktiski būtu izdevīgāk mazliet virzīties uz augšu. Jā, bet mēs šajā pirmajā kāpēc iesaucu teikties atas paku, bet tajā pirmajā grupā, kas sekoja, kur es neredzēju Arķomu. Lūk, šeit Arķoms ir aizbrauc. Šī ir arī tā trešā grupa, ja mēs skaitam līderi par grupu. Jā. Tas mums nav mums. Tas ir Daniela par 56. Numuru, jo mums jau Arķoms gandrīz ar Artūru Liepu vienlaicīgi. Viņam vajadzētu būt tajā pakā vai... Bet viņš tur nebija. Izskatās, ka nav paspējis aizķerties, lai stabili brauktu šī grupā. Šobrīd Jonathans okejs. Visu laiku varētu viņam piešķirt šodien, jāsaka, uzmundrinātāja statusu. Viņš visu laiku, nevis visu laiku, bet tiešām uzkrītoši mājik, lai arī nākošais uzņemās vadību un tādējā veidā mēģināt sadaldēt šo attālumu no šobrīd līdera. Kā tu teici, ka daļēji Artūram ir objektīvi, nu, viņš ir šajā aizmugurē, bet tas nozīmē, ka viņam ir jāpatērē vairāk enerģijas tieši nu, tādā aspektā, kad līkumus jāuzņem ātrums, sakaut, ka pārējie jau ir atkal aizskrējuši. Būtībā divreiz ātrāk jāuzņem ātrums, jā. Bet noteikti ar treneri Artūrs ir strādājis, un šis aspekts ir atstrādāts, līdz ar to es nešaubos par to, ka skriešana viņam būs jā, nu, spēcīga. Liepu ģimeni mēs varam minēt kā vienu no interesantākām, jo tētis Māris Liepa tikko ir arī nolicis C kategoriju tiesneša sertifikātu. Trenera. Piemēram, tiesneša trenera sertifikātu. Nu, tas ir, varētu, tāds ģimenes komanda vai klubs tētis treneris dēls šobrīd viens no vadošajiem Latvijas triatlonistiem. Un jāsaka arī, ka tētis ar šodien kāpa uz piedestālu un tad arī tētis pats ne tikai ir un vēlas būt treneris, bet viņš arī pats startē. Tas ir ļoti apsveicami. Ļoti labs piemērs jaunajiem sportistam, jā, kad lielais sports nebeidzās, kad 20 gadi beidzās un 30 gadi beidzās. Sports tikai sākās. Jā, sports, jā, nu, kāds mums, kā mēs varētu skatītājiem teikt, optimālais vecums triatlonistiem, lai sasniegtu augstus sportiskos sasniegumus? Būs jāpiebilst tas, kad atkarīgs ir no distances, bet jo īsāk distance, jo jaunāks sportists un būtībā pēc 20 līdz 30-35, nu, tad sprinta un olimpiskās distances būs spēcīgas, bet pēc 35 noteikti tā būs jau garāks distances kā pus Ironman un Ironman distances. Tad šīs distances paliek ļoti aktuāls, jo ar vecumu mūsu sirds kļūst arvien efektīvāk, bet šīs augstās slodzes viņas ir mazliet grūtāk panest. Jā, tāds zibenīgā reakcija. Tieši tā. Tā, sportisti atskatās. Nu, tomēr arī pirmais numurs ir spies atskatīties. Tas ir, nu, neteiksim pozitīvi, bet tas ir fakts. Tad viņam vienam tomēr jau ir grūtāk. Iespējams, ka puisis tagad mazliet vājāk min vai, teiksim, mazāk strādā, lai sēka nomētu šo spēku skriešanai, jo viņš noteikti ir lietas kursā par savu zviedru Sansenci, Karlsonu, un tad attiecības būs jānoskaidro skriešanas etapā. Mums būs interesanta skriešana. Es uz to ceru, jo gan mums, gan skatītājiem tas varētu būt ļoti izklaidējošs pasākums. Bet arī tens arī ir izklaidējošs. Mēs arī varam skatīties un redzēt. Bet atgriežamies pie Latvijas triatlona federācijas ikdienas
un nākotnes plāniem, tad ja jūs redzat šo triatlona sacensības un domājat, ka gribat pamēģināt, jums nav noteikti uzreiz jāstartē pat šādā sprinta distancē, jūs varat noķerts ir. Lūk, jā. Jūs varat piedalīties stafetē, kur viens peld, viens brauc ar riteni un viens skrien, tādēļ pamēģinot. Un es jau minēju, ka Jēkabpilīs tādā stafešu sacensībās piedalījās jau 17 komandas. Un sakritība pēc 17. augustā Jēkabpilī ir cross triatlons. Tiem, kam mājās ir mountain bikes, droši dodamies 17. Datumā uz Jēkabpili un startējam cross triatlonā. Tas nozīmē, ka braukšanā nav ar šāda veida ļoti labiem ātriem šosejas riteņiem, bet ar MTB riteņiem. Un arī skriešanas etaps noteikti būs pa zemi. Jā, pa zemi jau. Nu, par smuki tur Jēkabpili ir skaista vieta un katru gadu jau notiek šāds pasākums un sacīms. Nu, tagad būs interesanti, kāds mēģinās arī atrauties, ja mēs redzam. Pat... Es skatās, ka Anglijas sportisti strādā kopā, tāpat Jaunzēlandas. Saprot, ka tagad mēs varam pieņemt, ka nākošajā taisnītē, kas būs izbraucot cauri šim akmenis tilta segmentam, sāksies tāda mēģinājums atrauties. Ja? Jau tagad sadalās, jau var tādām uzmanīt. Tagad šis līkums viss arī redzēja. Ja? Un... Noteikti spēcīgākie velobraucēji mēģinās veikt izmaiņas šinī sacensību lineārajā līknē. Jā, redzējām arī, tad Artjoms Gajevskis ir. Lūk, arī Artjom, redzam kamerās. Viņi, protams, ir nedaudz atpalikuši no tās, laikam, trešā grupa jau šī ir. Jā, Rīgas triatlons 2019 no pašas Rīgas centra, Daugava Radisson Blue viesnīca. Kuras menedžeris nāk no īru triatlonistu ģimenes. Līdz ar to mums ir lieliska sapratne par sportu un par sporta nozīme arī viesnīcas reklāmas un atpazīstamības ziņā. Bet, Dobrīd, ekrānos, lai piedod pārtraucu, redzējām Daņilu Proščenko, kurš arī ir ļoti spēcīgs velo segmentā. Līdz ar to cerams, ka viņam izdosies mazliet pieķert līderus, lai būtu skriešanas etapā viņam iespēja parādīt savu lielisko sniegumu. Izskatās galīgi skaidrs, ka šobrīd tiešām riteņu segmentā sportisti no Anglijas mēģina nedēļasim raustīt. Viņi mēģina braukt prom tagad. Tagad jau var redzēt, ka viņi ir trīs... Tēms viennozīmīgi ir augstāks, var redzēt pēc puišu intensitātes, sejas, kāju darbības, kad šobrīd puiši strādā daudz aktīvākā sākumā. Iespējams tādēļ, kad arī citi vēlās to atstarpi radīt. Jā, un tas tikai liecina to, ka tas adrenalīns šobrīd... Es jau iesmēju pats par sevi, par savu stāstu, par angļu treneri, kurš teica, ka nu, kā izpeldēs, tā arī aizbrauks. Nu, nekur neaizbrauca. Arī treneriem gadās kļūdīties. Jā, nu, varbūt tas tāds, protams, pieņēmums bija. Un, nu, ja mēs redzam trīnieks. Lūk, no Jaunzēlandes ar otro numuru izliktais Morgans šobrīd ir arī grupā un... Divi Anglijas sportisti tāpat. Nu, varēja laikam visu laiku redzēt, ka Morgans bija tas, kas visu laiku dīdīja, ka vajaga, ja? Bet interesanti, nu, tik ātri viņi tomēr noķēra pirmo numuru, ja? Tad, nu, jā, mēs arī nezinām, protams, sportista fizisko stāvokli un arī šobrīd, nu, bet katrā ziņā skaidrs, ka sportists atbraucot uz Eiropas kausu, sprintā ir nu, tendēts un ir gatavs viņam vajag uzvarēt un iegūt labu vietu. Es domāju, ka šeit neatbrauc tā nu, treniņa nolūkos. Bet arī varbūt ir daļēji nu, tāds treniņa plāns tiem, kas ir jau ne tikai waiting gaidīšanas listē, bet jau starta listē Lozannā. Un, nu, to mēs nezinām.
Man personīgi ļoti patīk tas, ka otrais numurs tur arī tagad 60. Arī Anglis, nu, viņi tā redzēja, ka ir tāds jauneklīgais dzīvīgums iekšā un mēģina darīt kopā un iet uz priekšu. Tas, protams, ir ļoti, ļoti labi un tieši redzam. Ir tādi visu laiku tādi mazi centieni. Ja? Bet arī šis Reilijs, kurš ir 60. Numuru no Anglijas, viņš ir ļoti titulēts sportists un, viņu noteikti nevar neizcelt kā vienu no līderiem šīm sacensībās. Jā, tur arī interesi varam skatīties. Dzelzceļa tiltam izbraucam cauri. Un tad šis tehniskais līkums pār reisi un uzreiz pār labi. Un tad lejā un tad jau pavadošais trases motociklis nobrauc malā. Un tad jau mēs uzreiz redzam, kā akmens tilta caurbrauktuves nāks ārā. Un grupa. Trīs sportisti. Viņiem ir izdevies atrauties. Droši vien varētu pieņemt, ka viņi tagad vēl intensīvāk gribēs atrauties. Jā, varam redzēt, ka viens Anglijas sportists neturpina līderu grupā savu darbību. Izrādās, laikam Teims būs bijis par augstu un viņš būs atkrits kādā līkumā. Tā ir priekšrocība šīm tehniskajām trasēm ar asiem līkumiem, kad katru reizi bija milzīga pātrinājuma cilvēkiem, kam kājas nav tik spēcīgas, tad viņas tiek pakļautas ļoti lielai slodzei un tad viņas kļūst arī arvien vājākas. Šobrīd sportistam nekas cits neatliek kā gaidīt nākamo grupu, kurai varētu pievienoties un mēģināt noturēties viņā. Jā. Nu, Dāņu sportists turās šis trīnieks. Tā kā mēs iepriekšējā arī meiteņu segmentā redzējām, tad, protams, tā ir zinām priekšrocība, ja tu pēc riteņa tranzītzonā esi iebrauc un tad atkal ātri dodies ārā, bet tas nebūtu nav nekāda veida garantija, kad tu noteikti jau esi trīniekā, ja tu esi atrāvies, un, jo aizmugurē arī ir sportisti, kas noteikti ir aktīvi skrējēji un sportisti, kam ir interesi šodien kāpt uz apbalvojumā pedestāla. Pirmajiem trim pakāpieniem ir jā, iepretī, kā arī mēs no rīta tie, kas skatījās mūsu online tiešraidi, tad vecuma grupās nebrauc cauri šai mikzonai, brauc kā šapļus ir un līdz to sportistiem bija nu, dažādi sakaudiem priešrocības, gan arī savādāk nekā šobrīd ir junioru kausa dalībniekiem. Jā, mums ir, es jau tikai kā federācijas prezidents priecājos, mums ir atkal ļoti raiba pārstāvniecība. Nu, Jaunzelanda un Anglija, ne, tomēr pārstāvniecība, jā, vēsturiskās un politiskās attiecības ir viens, bet geogrāfiskās ir kaut kas cits un, protams, ir ļoti, ļoti interesanti tagad, kā viņi turēs šo ritmu trietā. Tas ir tāds ļoti interesanti. Jā, un es informēju par 101 triatlons akciju. Šogad triatlons kā sportveids tika iekļauts arī Pļaviņu novada sporta spēlēs. Tāpat arī Kursas pilsētas sporta spēlēs.
kas bija ļoti liels izaicinājums gan federācijai, gan arī vietējiem skatītājiem un dalībniekiem, bet var tikai priecāties par to, ka tā aktivitāte notiek un šobrīd jau, ja mēs skaitam tādas vietas, kur cilvēki atklāti paziņo, ka viņi trenējās, nu, viņi trenējās triatlonā, jo nav vairs tik svarīgi, cik nopelna, cik brauc ar ritēm, bet katrā ziņā šo trīs sporta veidu pareizā secībā iziešana kaut vai 50 metrus nopeldot un braucot kilometru ar riteni. Tas, protams, ir nu, tā kā savs straujais pagrieziens. Tūlīt reversā varēsim redzēt, cik tad viņi nu, jau ir atrāvušies. Ir. Nu, krietni gabali ir. Lūk ir otrs Anglijas pārstāvis, kurš bija pirms kādu neilgu laiciņu šī pašā grupā. Nu, tiešām, mēs tikai varam teikt, ka nu, ļoti atrāvušies. Ja? Tas nozīmē, ka šie trīs džentelmeņi riteņbraukšanas segmentā ir ļoti stipri. Ļoti spēcīgi. Un ļoti patīkami redzēt, ka triatlonā ir šīs te trīs disciplīnas. Mums bija pilnīgi cits līderis peldēšanā, šobrīd ir pilnīgi citi trīs līderi velo segmentā. Bet es noteikti varu pateikt, ka šie nav visspēcīgākie puiši, kuri būs skriešanas segmentā. Tad šī te māksla ir salikt šos trīs sporta veidus kopā vislabākajā kombinācijā. Jā, tad mēs gaidīsim atkal. Viņi ar viens otru pabaksta vēl. Bet viņi labā atrāvienā šobrīd ir no jāsaka, puiši, kas vēl kādu brīdi atpakaļ bija ar viņiem kopā šajā trīniekā. Nu, mēs redzam, diemžēl, ātrās palīdzības mašīna. Šiem, domāju, kādam sportistam ir bijis kāda, šiem, kāds kritiens ir. Bet cerēsim, ka visi labi. Tagad, šobrīd pat izskatās, ka grūti noticēt, ka šie puiši tikko brauc kopā ar otrās grupas dalībniekiem. Tas nozīmē, ka viņi tiešām, es ap tevi atkārtojamies, viņi ļoti stipri. Jā, bet triatlons nav tikai peldēšana, nav pat tikai peldēšana un riteņbraukšana. Tad viņš ir sporta veids, kas satur sevī, dažkārt cilvēki saka, četrus elementus, kas ir peldēšana, riteņbraukšana, skriešana un tranzītzona. Jo mēs arī meitenēm redzējām, ka tranzītzonā pazaudētās sekundes Sofijai Grīn. Nu, varbūt tās neliedza uzvarēt, jo itāļu meitene bija finišā ļoti pārāka, bet katrā ziņā Sofija Grīn noteikti pazaudēja gan laiku, gan arī enerģiju no tā, ka viņa noliekot savu riteni, ritenis nokrita. Viņa bija spiesta daļēji varbūt nu, pussolis neturpināt skriet uz priekšu, bet atpakaļ tas jau paņēma uzreiz arī daug, gan enerģiju, gan arī tieši šo morālo sajūtu. Oh, es neizdarīju visu tik labi. Jā, tas izsit no līdzsvaru. Un, ja tu jau esi jau skriešanas segmentā un tev ir jāatgriežas atpakaļ pie riteņa, tas viennozīmīgi izsit no līdzsvaru. Redzam, ka puiši dodās mikszonā jau montē nost velokurpes. To viņi dara braucot, jo tas ir ātrākais veids, kā tikt no viņām ārā. Un tad pārceļot vienu kāju pāri velospēdam, viņi lūk šādi nolec nost un ātri cenšās novietot riteņus mikszonā. Un lai kā tas izskatās tik vienkārši, tur tiek pazaudēt, atstātas diezgan daudz. Viss, kas domā, ka tas ir vienkārši, es iesaku pamēģināt ar savu velospēdu tā izdarīt. Un uzreiz kā nolec nost, uzreiz maksimāli mēģināt skriet, jo viņi šeit neskrien atpūtas tempā, viņi skrien maksimāli, cik vien ir iespējams ātri. Lūk, un pirmie trīs dalībnieki ir devušies jau sirišanas segmentā. Diezgan augstu intensitāti. Paskatīsimies, cik daudz viņiem dos šī atrāviens no otrās grupas velosegmentā. Vērojot, kā mums meitenē veicās, protams, tagad ir grūti tā pateikt uzreiz, ka būs, nu, ka viņi trīs tagad viss skries. Nu, mums arī
peldēšanas līderis. Un Kausons arī izstrādā. Nu, šī ir arī interesants pāris tagad. Šis tās labs duels, labs duels. Nu, skriešanā jau viņiem tomēr nav šis efekts, kad tā kā aizvējuši ir. Kaut gan varbūt uz AB dambi arī daļēji. Vai kā teicu, kad nav, bet es pats esmu izbaudījis, kad ir. Un ja ne tas ir aizvējuši, tad tas ir morālais palīgs, kad tev kādam tikai jāturās aizmugurē un tu morāli tikai turies, līdz tu atpūties. Jā. Nosacīt atpūties, bet atgūst elpu, un tad tu vari mēģināt jau atkal paaugstināt intensitāti, apzīt kādu. Lūk, Daniels Groščenko, Daniela tikko ļoti labi nostartēja Lietuvā kupišķos sacensībās, kurās uzvarēja, un tur jāsaka, Daniela bija ļoti lielisks tieši skriešanā. Jā, viņam šī gada laikā ir ļoti pieauguši, pareizāk laikam būs samazinājušies skriešanas laiki uz distancēm. Bet pieauguši rezultāti, tas ir kā pareizi. Ja droši vien mums valoda cilvēki, varbūt ir vēl kāds trešais veids, bet katrā ziņā es arī kā federācijas prezidents bija aizbraucis uz kupišķiem gan apstīties sacensību un to. Un es teiktu, tu ļoti, ļoti patīkam pārsteidz, kā Danīļas muki noskrēja. Uzvarēja, pie tam nu, viņa tā skriešanas tehnika ir tāda, ka izskatās, ka viņš vēl pareizāk, savādāk vai kaut kādā veidā varējot savu treniņu metodiku, viņš noteikti var skriet vēl ātrāk. Potenciāls ir jebkuram. Galvenais viņu izmantot un mēģināt atrast. Tas jau ir treneru uzdevums. Nu, mēs šeit redzam, ka angļu puiši. Džentelmeņi atstāja Dāni jau šobrīd viens daļa... Anglijas un otrs jaunzēlēns. Jā, pareizi, Anglijas, jā. Vienmēr tas karogs uzreiz. Bet nu, šobrīd šie puiši abi skrien ļoti pārliecinoši. Šobrīd. Distance sākumā to dara visi. Un, zina, šodien skrienam 5 km. Mēs katrs sports skries 5 km. Distance ļoti ātra un parasti grūtākie ir pēdējie 2 km. Piezogās nogurums. Bet ļoti skaidri varam redzēt, ka no Dāņiem jau nu, gan puiši abi divi atraujās un skrien uz priekšu. Jā, paldies vēlreiz Rīgas domei. Paldies Rīgas brīvostas pārvaldei. Šogad, kā jau ierasti, triatlona atbalsta arī Venden ūdens, Gerimaks vitamīni. Mums ir gan alojas ķīselis, gan alojas želejs, kuras ir sportistiem noteikti labs produkts. Milzu pārslas, dobeles dzirnavnieka atbalsts ir DPD busiņi, kur nodrošina dažādu preču un lietu pārvietošanu gan sacensību laikā, gan arī pēc tam paldies LMT Strāmei par sadarbību, jo nepacietību gaidījuši pēc tam rezultātus, cik valstīs būs redzēts šis, gan šī tiešraidi, gan arī pēc tam atkārtojumos skatības. Un līdz ar to, zinot to, ka itāļu meiteni vinē, ir galīgi skaidrs, ka Itālijā skatījumi būs daudz, jo uzreiz jau gan mēs varējām redzēt pēc finiša jau skatās un jo video. Un LMT Straumes Straumes arhīvā jau pēc tam vienmēr var apskatīties, kā izskatījās, vai YouTube'ā vēsture ir atrodama. Jā, šobrīd mūsu līderi ir Relijs un Morgans, Anglijas un Jaunzēlandes sportisti, bet jau kamerās varam redzēt, kad tuvojās arī Karlsons atvainojās no Zviedrijas, kurš, kā jau minēja, ir ļoti, ļoti labs sportists un skrējais. Un pagājušajā gadā viņš uzstādīja Rīgas triatlona ātrāko skriešanas laiku, kurš bija uz 5 km, tas bija 15 minūtes un 48 sekundes, kas ir ļoti ievērojams ātrums, ņemot vērā to, ka viņš jau ir peldējis un minies. Kārtīgs triatlonists.
redzam, kad Morgans ir izdarījis savu izrāvienu skriešanā, un Reilijs nav spējis atbildēt. Šis noteikti arī iespaido Reiliju arī nu, tādu skriešanas ātrumu, jo, protams, tajā brīdī, kad tu skaidri zaudēji kādam, kurš atraujās no tevis uzreiz. Morāli paliek daudz grūtāk. Morāli paliek daudz, daudz grūtāk, un mēs redzam, ka te nākošā apdzīšana skriešanas segmentā, protams, mēs varam tikai pieņemt, ka sportisti noteikti sev ļoti piesardzīgi tagad izteikšu pieņēmums, vai Morgans no Jaunzēlandes būs uzvarētājs pēc skriešanas, ir, jo liekas, ka viens no pasaulē, no labi, varbūt ne pasaulē, bet viens no skatītākajiem klipiem ir par triatlonistu finišu, kad dažus metrus pirms labi, brāļu atbalsts ir viens, bet arī no sportisti, kad arī Latvijas sportists ir vienreiz tiešām fiziski 5 metrus no 10 no finiša apstājies un tad lēnām aizrāpo līdz. Bet, ja jūs tagad klausties un skatāties, un jums ir, es to nevaru, tad vēlreiz iedrošinu. Pamēģiniet, gaidām jūs nākošā gadā ciemos kā dalībnieks uz Rīgas triatlonu, gan stafetēs, gan individuāli, bet nākošajā nedēļā, 17. Datumā, braucam visi pamēģināt cross triatlonu uz Jēkabpili. Pēc tam 24. augustā cross triatlonu Zikšķilē. Tie visi ikšķilnieki, ogrinieki, salaspilieši, kuri grib pamēģināt brauciet uz Jēkabpili un piedalieties cross triatlona sacensībās un izbaudiet burvību, kas ir triatlons. Jā, to vajag tikai pamēģināt. Tad ir āķis lūpā un gribas pamēģināt gan vienam pašam finišēt, gan uzlabot kādu savu laiku. Mēs redzam, ka par aplievi ir noķēts sportisti. Velo segmentā redzējām arī, ka neviens sportists netika noņemts no distances, jo triatlonā ir tāds noteikums, ka ja sportists tiek apdzīts par apli velo segmentā, viņš tiek noņemts no distances. Un veiksmīgi, ka šodien tā nevienam sacensības nebeidzās un visi varēs finišēt un uzstādīt sev atbilstošus laikus. Ļoti. Ļoti, ļoti ceram, ka es ceru, ka mūsu sportisti arī ierindosies augstās vietās, jo, protams, Rīgas triatlons ir, es vajadzētu būt tā priekš Latvijas sportistiem, tādai iekšējai prestiža lietai ļoti interesants, jo, ko mēs raidījumu sākumā runājam, ka tu realitātei sacenšoties ar gan Eiropas, gan pasaules līmeņa atlētiem, nu jāsaka pasaules, jo Eiropa ir šobrīd viena no tām, kas bīda triatlonu uz priekšu, jo automātiski tā, ka aktivitātes ir daudz un dažādas, un tad katra valsts var savu artavu pienest, kā tas varētu attīstīties, kā to varētu darīt. Un šobrīd es daļēji vēl joprojām domāju, ka pa pirmo vietu jau atkal tagad mums atkal ir kaut kāda cita skaidrība. Jautājums ir tad par otro, trešo un, nu, un tālākām, protams, vietām. Jā, redzam, ka šeit jau ir noķerti sportisti papli. Morgans no Jaunzelandes tā ļoti pārliecinoši skrien. Viennozīmīgi šobrīd pārliecinoši un redzēsim, ko, kādas korekcijas veiks nākamais aplis, jo tas ir pēdējais aplis. Pirms sportists varēs skriet finišā un lai nu celt karogu augšā un priecāties par lielisko rezultātu, lai arī pārdomāt savus kļūdus. Jā, bet tas tad sportists aizskrien. Jaunzelandes sportists Morgans raitā solītī skrien. Šeit man izskatās, ka viņam skriešana paņem vairāk enerģijas. Bet tāpat ļoti, ļoti labi turās.
Izskatās tomēr Elijs tāds smagnieks. Nu, noteikti, ja viņš nespēja atbildēt uz Morgana izaicinošo tempu, tad visdrīzāk viņš ir mazliet nogurušāks. Viņš, protams, nevar atlaist šo savu pieņemto jau skriešanas tempu, tādēļ, kad viņam ir ļoti spēcīgi konkurenti aizmugurē, kuri to tik vien gaida. Mēs skatāmies, ka viņam vēl ir vēl viens aplis, tad, nu, protams, tāds zināms izaicinājums, bet mēs pagaidām neredzam vēl, kāda mums ir uzreiz, kas ir aiz Jaunzelandes, nevis aiz Jaunzelandes, bet aiz Angļu sportisti, kāda tur ir, ir sablīvējums vai kāds mēģinās apdraudēt viņu otro vietu. Un Jaunzelandieši šobrīd skrien uz uzvaru. Cerēsim. Jā. Izskatās stabili, bet triatlons, kā jau iepriekš minēja, ir īpaši ar to, ka kamēr līnijai nav neviens pārskrējis pāri, nekas nav noteikts. Vienmēr var atgadīties kādas nianses, mazi notikumi, krampis, un tajā brīdī sacensību līderis var mainīties. Kā mūsu televīzijā Reinis Ošinieks parasti piemeklē dažādas stāstus, kas tikai var notikt pēdējās sekundēs, pēdējos mirkļos, kad visiem jau liekas, ka viss jau ir vai nu uzvarēts, vai iegūts, vai ir neticamās sekundes pret neticamo vārtu guvumiem. Un pēdējos gados arī basketbola spēles, tas, protams, rada tādu skaidru priekšnieku, ka tu nevari tagad pateikt, ka nu noteikti, jo tajā finišā ir jāieskrien. Tieši tā, un es pieņemu, ka ir vēl kāds kilometrs palicis, un ja kāds mēģinājis kādreiz noiet kilometru, tad iešanas temps būs kāds 7 minūtes, nu viņam nav 7 minūtes handikaps. Jā, tu līdās tad pēdējais slaidais aplis, un sportists dodas par AB dambi tagad līdz pagriezienam. Un tad jau mēs varēsim tūlītās redzēt mūsu tautu meitas sagaidīs puišus ar finiša lenti. Lielisks skats uz pilsētu. Tad sajūta, ka aizmugurē tā kā bildīti uzzīmēti. Photoshops gan drīz ir. Paldies Rīgas pilsētāji, paldies Izglītības un zinātnes ministrijai, Latvijas sporta federācija, padomei, Rīgas brīvostai, visiem mūsu atbalstītājiem, Venden Ūdenim, Radisson Blue Daugavu hotelim, Gerimaksam, paldies Alojai, Mīlzu, DPD, paldies Ezerkauliņiem par sarūpētajām dāvanām, atbalstu garšīgajiem burkāniem, garšīgajiem salātiem, un tā kā mēs, un šogad mums arī bija jaunums, kas likās ļoti, ļoti labs ar ujienu saldējumus un minimint sasaldētās dažas mazās bumbiņas, ko viss bija ļoti gardi, garšīgi, un paldies Pablo, ka paēdināja, vingro sev, arī šodien rādīja un demonstrēja Andžiko Vestes ir Airfix rādīja iespēju, kā var pēc skriešanas atpūtināt kājas ar šo uzpūšamo tehnoloģiju. Kā Sandis Kornieko tā lēnām, tomēr lēnāks ir nekā pārējābi. Nevis pārējā abi, bet citi Latvijas sportisti. Līderis, redzam, ka līdera ritenis, tad arī visu laiku tehniskais delegāts riteņu līderis, līdera pavadītājs, arī visu laiku ir jāskatās.
Un nav nemaz viegli braukt. Ir. Un, kā mēs esam arī, arī secinājuši to, ka ļoti, ļoti interesanti ir arī tieši šis... Es, jā, nu šobrīd laikam varam apgalvot pilnīgi droši kad, un apsveikt Sakso Morganu ar uzvaru Rīgas triatlonā. Jā. Un 52 minūtes, 25 sekundes, tas ir ļoti, ļoti pieklājīgs rezultāts. Gan junioriem, gan jau vīriešu konkurencē. Un otrajā vietā ir zviedru sportists. Andrēs Karlsons. Kā jau tu minēji, viņš skrien ātri. Viņš tikai to pierādīja. Un otro gadu pēc kārtas ir otrajā vietā Rīgas triatlonā. Un jā, viņš atzina. Atzina. Bet arī priecīgs ir. Relīs arī ir priecīgs. Ir, jā, Hamiš Relīs arī ir priecīgs. Nu, trešā vieta. Poiši apsveic viens otru ar lielisko sniegumu, jo pēc cīņas vienmēr visi ir draugi un pārunāja iespaidus par lieliskajām sacensībām. Ļoti augstās vietās Itāļi. Ļoti augstās. Jā, un lēnām mēs gaidām sportistus finišā. Kins Skroderis šodien, nu, bija interesanta sacensība, kā mēs redzējām, nebija mana angļu trenera pieņēmuma, kā skries, tā aizskries un nobrauks un nopeldēs, bet tas lieku reizē pierāda, ka triatlons, tāpat kā visi citi sporti, ir to, un tieši mēs redzam Rīgas brīvostas reklāma viens no mūsu lielākajiem atbalstītājiem jau kuro gadu. Un, protams, arī Rīgas brīvosta domā par savas zīmola atpazīstamību pasaulē. Un no, triatlons ir viena lieliska iespēja, jo tiešām šīs sacensības noteikti internetā skatās ļoti daudz. Redzam Arķevu kaut jēvis kamerās. Jā. Ļoti patīkami redzēt, ka puisi cīnās un iet garām, jo Arķems arī patiesībā šo zonu ļoti labi skrien. Viņš ir ļoti progresējis un Arķems noteikti ir viens no tiem kandidātiem, kas pēc 5 gadiem nu, teorētiski un praktiski pie daudzu dažādu apstākļu sakritībām, treniņa veiksmēm un sportiskās formas palielināšanu var pretendēt uz dalību Parīzes Olimpiskajās spēlēs. Būtu ļoti patīgi, ja viņš teikt, tas būtu tiešām liels sasniegums Latvijas sportam. Garš ceļš priekā. Nu, mums arī Artūrs Liepa, protams, ir šajā tādu potenciālo kandidātu skaitā. Nu, bet, protams, ļoti daudz ir atkarīgs no puišiem pašiem, gan daudz un dažādi arī objektīvi apstākļi un arī subjektīvi. Bet man šogad bija iespēja kā prezidentam būt arī Holandē uz Eiropas čempionātu. Un, Es teikšu, es ļoti novērtēju Arķoma tādu cīņas gribu un vēlēšanos uzvarēt. Un, tas ir ļoti, ļoti labi, kad ir šī vēlēšanās cīnīties uzvarēt. Un tad jau nu, rezultāti nāk, jo bez, dažkārt ir varbūt, ka sportīstiem kaut kādā brīdī pietrūkst arī motivāciju, tas arī apstādina tādu rezultātu izaugšanu pie Arķem, neteikt to, mēs varam teikt, ka viņš grib startēt, viņš grib uzvarēt, un tas nu, ļoti, ļoti priecē. Ļoti būtiski tas, ka viņš grib, un viņš var, un tā varēšana nevienmēr visiem sanāk, un jā, Arķems ir tādā ziņā ļoti mērķiecīgs, un patīkam skatīties gan kā viņš trenējās un tāpat jaus ar ļoti pozitīvi ietekmē viņa rezultātus visi puiši, kas arī Artūrs Liepa, tāpat Prošenko, kuri trenējās ar viņu kopā startē. Bet redzam, visus spēkus ir atdevis. Jā, jā un sastāda konkurence puišim un tas tikai viens otru stimulē, lai sasniegtu vēl augstākas virsotnes un lai būtu vēl labāk rezultāti mūsu karogu krāsām. Jā, mums arī bija liela delegācija no Izraels, tas atpriecē 11 sportisti, 11 riteņi,
bija jāsagaida, un sportisti jau, Izraels sportisti gan veselu dienu vēl rītā uzkavējās, izbaudīs Rīgu, skatīsies, iepazīsies, un nu jā, somu sportisti, mums arī šogad bija no Vācijas jau parādījušies dalībnieki, bet es esmu ļoti, ļoti priecīgs un pateicīgs visiem, kas atbalstīja. Paldies arī tev, ka tu atnāci kopā, gan parunājām, gan pakomentējām no, varētu gan izteikt, mēs tā kā no malas paskatījāmies, jo mūsu šī LMT ar studiju ir šeit Radisson Blu Daugavas hoteļa terasē. Objektīvi iemesli dēļ mēs neredzam to, kas notiek ārā tieši pašā trasē, līdz ar to arī izdzīvojam skatītāji līdz kā jūs. Mēs redzam tieši to pašu, ko jūs tikai motociklu skaņus. Mēs dažkārt dzirdam, zinot to, ka tad līderējošais motociklis iebrauc šeit tranzīta zonā, un tad līderis ir jau tuvu vai nu brauc cauri tieši vai arī brauc uz mix zonu. Jā. Rujens saldējums šodien bija man ir liels, jā, Danīla, arī lēnām. Man ļoti patīk, kā viņš skrien. Tas viņa solis ir tāds... Ļoti spēcīgs solis. Jā. Viņam ir tiešām laba tehnika un potenciāls. Jā, bet un arī smuk. Danīls ir ļoti labi nostartējis. Man mazliet mats zinkār, kur ir Artūrs Liepa palicis, jo... Gribējās prognozēt, ka viņš finišēs uzreiz aiz Arķema Gaļevska. Jā, bet mēs varbūt šodien šobrīd neredzam tieši to aktuālo secību, jo mēs vēl sekojam, ka sportisti ir, bet katrā ziņā nobeiguma protokolā, tad etu mājaslapā, etu triathlon.org vai arī Latvijas triatlona federācijas mājaslapā jūs varat sekot rezultātiem, skatīties, salīdzināt. Un, kā triatlona federācijas prezidents aicina jūs apmeklēt un piedalīties nākošajās sacensībās, tad tuvākās šobrīd mums sacensības ir 17. Datumā Jēkabpilī, 17. augustā, bet sekojot Facebook ziņām, dažādi mūsu klubi rīko atklātos treniņus. Es domāju, ka Artūram vajadzētu būt finišējušam jau. Es pieņemu, ka vienkārši varbūt kameras cilvēki nav viņu noķēruši. Jā, kaut kādā brīdī varbūt parādīja. Jā, tad ir Artūrs Liep mums tikko arī pateica, tad ir sen jau finišējis, tad kaut kādā brīdī nenoķērām. Jā. Nu jā, un mūsu pārraidē tuvojās beigām, jo pavisam pēc neilga brīža tūlītās mums arī šeit apbalvošanas ceremonija. Paldies visiem, kas skatījās, paldies, kas piedalījās, sekojot līdz www.triatlons.lv un www.sportlat.lv ziņām par jauniem dažādiem interesantiem sporta pasākumiem. Paldies un rakstiet savus ieteikumus, rakstiet, ka gribat organizēt kādu varbūt treniņu savā pilsētā, varbūt arī kādu savā valstī, jo ja esat Latvijā, nopērkat vēl piekdienas dienu, izlasiet par to, kas jauns sporta kā sportā, kā triatlonā, un izlasīsiet ziņu, mēs sākam attīstīt Latvijas triatlona vēstnieku tīklu, un mums jau ir pirmie vēstnieki kā Inta Turcijā, mums ir jau Anglijā, Austrālijā, Austrijā, tad ārzemēs dzīvojošie latvieši, kuri kā vienu no savas identitātes iespējām un tādai saiknei ar Latviju uzskata, ka arī sadarbība sporta laukā ir tā, kas palīdzēs uzturēt viņiem, viņu bērniem nākotnē latvietību un dos lepnumu par mūsu mazo skaisto valsti Latviju. Tavs noslēgums un tad sakam atā. Jā, liels paldies skatītāji, kad izbaudījā šīs aizraujošās sacensības kopā ar mums, tāpat ar Aigaru. Aigaru, liels paldies, kad uzaicināji. Patīkam vienmēr būt šeit studijā ar tevi un baudīt sacensības. Tā kā novēlu noteikti veiksmi mūsu sportistiem, kuri tiešām ļoti pienācīgi
nostartēja. Paldies jums par lieliskajām sacensībām. Arī dalība bija, teiksim, sagatavošanās procesa pats zina, cik ir smags, un tas ir morāli, gan fiziski, gan morāli. Tas ir ļoti grūti. Sezona ir bijusi gara un veiksmīga. Tāpēc novēlu veiksmi gan nākamajā sezonā, jo daudziem šis ir jau pēdējais un vissvarīgākais starts. Tā kā prieks redzēt, ka sports attīstās Latvijā un ceram uz ļoti augstiem panākumiem. Lai veicās, lai ir jauks svētdienas novakar. Atā! Uz redzēt! Arī individuāla disciplīna, mās starts, bet nu cīnījās gads pa sevi, cik mācēja. Sveiki! Es esmu Rīgas ostas gars. Kad Rīga vēl tikai tapa, es jau uzņēmu pirmos kuģus. Vai es esmu noguris? Gadsimtu gaitā Rīgas osta kļūsi plaša, jaudīga, stipra, ātra un zaļa. Jaunākās tehnoloģijas, augstākie standarti drošībai. Jā, šeit skan un grab. Šeit notiek dzīve. Tava Rīga, tava osta. Well done, boys and girls as well. We're waiting for a closing ceremony of the best part of all of the sports.